Re! Viss ēters ir te! Energoresursu cenu kāpums uz pārdomu sliekšņa licis nostāties Latvijas sporta nozarei, jo nav zināms, vai apjumtās sporta būves pie pašreizējām elektroenerģijas un apkuras cenām spēs funkcionēt visu ziemas sezonu. Valsts šai nozarei neplāno īpašus atbalsta mehānismus, vien tos, kas attiecas uz visiem uzņēmējiem. Tas nozīmē, ka daudzām sporta būvēm nāksies paļauties vien uz pašu iekšējām rezervēm un cerēt uz pašvaldības atbalstu grūtā brīdī. Pirmie trauksmes zvanu par grūtu laiku tošanos energoresursu krīzes dēļ jau augusta vidū sāka skandēt Latvijas ledus haļu apsaimniekotāji. Latvijā ir 21 slēgta veida halle ar ledus saldēšanas iekārtām, tai skaitā 8 privātās. Vecākā no šīm hallēm atrodas Liepājā, kur SIA Liepājas olimpiskais centrs pārziņā ir vēl 7 apjumto būvju, tostarp šovasar uzceltās piepūšamās futbola halles apsaimniekošana. Neraugoties uz plašajiem saimniecības apjomiem, uzņēmums šo ziemu cer pārdzīvot, balstoties uz iekšējām rezervēm. Ar kolēģiem runājot, šī ir nosacītā augstā cena, mēs maksājam par to, lai pie mums būtu miers. Mēs teiktu, mēs esam gatavi viņu maksāt. Protams, no izdzīvošanas viedokļa ir sarežģīti, jo ir no kaut kurienes jāsedz. Jā, un ņemot vērā, kad mums ir nelieli uzkrājumi, lai mēs varētu pārdzīvot šo energo krīzi šo sezonu. Salīdzinot ar pērnā gada vasaru, šovasar rēķini par elektroenerģiju un gāzi Liepājas olimpiskā centra apsaimniekošanā esošajās ēkās pieauguši 5 līdz 6 reizes. Ja tie kāps vēl vairāk, galējas nepieciešamības situācijā centra vadība apsver iespēju lūgt palīdzību pašvaldībai, kas ir tā dibinātājs un kapitāla daļu īpašnieks. Ja nē, tad ir no mūsu iekšējā viedokļa jau ir, tad mums ir tikai slēgšanas variants, jo ir dažreiz ekonomiski pamatotāk ir tiešām nedarbināt šo infrastruktūru, nekā darbināt varbūt ar mīnusiem, bet ņemot vērā, kad ir daudz blakus apstākļi, kur ir jāņem vērā, un tu nevari vienā dienā, tikai tāpēc, kad ir krīze, aiztaisīt veselas sporta nodaļas un daudz simts bērnus atstāt bez iespēju trenēties. Prioritāte tomēr ir saglabāt šo te darbību, pamatfunkcijas. Tajā pašā laikā katrai kapitāla sabiedrībai ir savs budžets un iespējams, ka pirmais, kas ir jādara, tas ir jārod iespējas savā budžetā un tad, protams, var vērsties pie pašvaldības. Šobrīd visām pašvaldības iestādēm Liepājā uzdots iesniegt atskaiti par pēdējos 12 mēnešos veiktajiem energoefektivitātes uzlabojumiem un plānotajiem pasākumiem nākamo 12 mēnešu laikā. Latvijas Hokeja federācijas ģenerālsekretārs Roberts Pļāvējs iepriekš norādījis, ka agrāk atsevišķas ledus halles par elektroenerģiju maksāja 15 līdz 20 tūkstošus eiro mēnesī, uzturot ledu, bet nu jau 20 līdz 25 tūkstošu eiro rēķini mēnesī saņemti pat tajās hallēs, kur ledus vēl nav uzsaldēts. Ekonomikas ministrija informē, ka sporta nozarei neplāno īpašus atbalsta mehānismus, vien tos, kas attieksies arī uz citiem uzņēmējiem, proti pilnībā atteikties no obligātās iepirkuma komponentes piemērošanas un pilnībā kompensēt sadales tarifa izmaksas. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.